Skandinot saukļus, pieprasām atbildību, pildīt likumus, cieni mūsu darbu un citus, tūkstošiem pedagogu un vēl aptuveni tūkstoši medicīnas darbinieku šodien devās protesta gājienā no arotbiedrība ēkas līdz Doma laukumam Vecrīgā. Skolotāji norāda uz nepieņemamo valdības ministru attieksmi, bez iepriekšējas saskaņošanas pieņemot ilgi atlikto skolotāju algu pieauguma grafiku un slodžu sabalansēšanas plānu. Neapmierināti ar iepriekš pieņemtu lēmumu nepildīšanu arī veselības nozarē, streika rīkošana pavisam nopietni apsver arī mediķi. Vairāk Vītis Ānstratas sižetā. Cits pēc cita bruņinieku ielā pie arotbiedrību nama šorīt piestāj skolēnu autobusi, bet ārā kāp skolotāji, lai dotos protesta gājienā. Vēl pirms gājienam dot startu izglītības darbinieku arotbiedrības vadītāji atgādina, ka ne visas streika prasības ir izpildītas. Turklāt lēmumi pieņemti steigā bez saskaņošanas ar nozari. No valsts budžeta tiek atvēlēti 320 tūkstoši, 25 tūkstošiem pedagogu vispārējā izglītībā. Un tiek norādīti tādi finansējuma avoti algai, ko skolotājs nevar ietekmēt. Neapmierināti ar solītā neizpildi dažādām reformām un arī algu, skolotājiem šodien gājienā pievienojās aptuveni 1000 mediķu. Mediķu protests būs arī 11. maijā, to organizē Latvijas jauno ārstu asociācija un visas pārējās medicīnas darbinieku organizācijas un pacienti pievienosies. Mēs domājam par medicīnas darbinieku streiku septembrī. Gājiens sākās no arotbiedrība ēkas bruņinieku ielā. Kopumā tajā piedalījās vairāki tūkstoši dalībnieku. Saucot atbildību, pieprasām pedagogi un mediķi pašlaik iet garām valdības ēkai, kas ir viens no simboliskajiem punktiem, gar kuriem šodien ved šis protesta gājiens. Kad vairums skolotāju jau tuvojas brīvības piemineklim, gājiena astes galā atskan svilpieni, jo no ministru kabineta iznāk premjers Krišjāns Kariņš. Mēs gribam cieņpilnu attieksmi. Mēs esam cilvēki, kuriem tāpatās kā jums ir gan bērni, gan rēķini un viss pārējais. Ja? Un tā alga, kāda mums ir, jums liekas, ka tā ir normāla? Nē. Nu tad lūk. Kariņš atbildēja, ka 4 gadus pēc kārtas pedagogiem algas tikušas paceltas un solītais grafiks turpmākajiem gadiem ir pieņemts. Ko vēl mums darīt? Bet viss tas, ko jūs apsolījāt septembrī, kur tad tas palika? Bet tas viss ir pieņemts. Pēdējā brīdī mēs pat nezinām, ja tas ir iedots līdzdai tur kaut kādu 14 minūtes pirms. Nu tad, bet mēs esam cilvēki arī, bet jums bija laika 1, 2, 3, 4 mēnesīši, vai ne? Bet izglītības ministrija visu laiku strādājas jūs arotbiedrības pārseviem. Nu nav jau tā, ka pēdējā brīdī, kas ir taps. Savukārt izglītības un zinātnes ministri atzina, ka viņai sajūtas ir divējādas. Pedagogus varot saprast, no otras puses streikam vairs nesot likumisku pamata. Noteikumi ir pieņemti. Šobrīd valdība, man liekas, ļoti skaidri demonstrējusi, ka mums rūp par to, lai skolotāju algas pieaugtu, ir apstiprināts atalgojuma grafiks. Jā, tas ir zemāko atalgojuma grafiks, tā kā arī bija streika prasībās uzstādīts pagājušajā gadā un ir definēts arī tas ministru kabineta noteikumos. Šogad izglītības pedagogu atalgojumos un slodzes balansēšanā ir novirzīta 89 miljoni kopā ar to naudu, kas būs vēl no 1. septembra. Es teiktu, tas ir viens no lielākajiem investīcijām pedagogu algās un slodžu balansēšanā. Vai pietiekami? Šobrīd uz pirmo skatienu liekas, ka nē. Gājiena noslēgumā pie mediķiem ieradās arī veselības ministre, kas par iespējamo streiku gan neko nesot dzirdējusi. Šobrīd man tādu ziņu nav, bet katrā gadījumā visas tās naudas, kas ir paredzētas nākotnē, tās ir mediķa darba stiprināšanai. Un pirmām kārtām jau primārās aprūpes, jo tas ir pamatu pamats. Tikmēr skolotāji vēl cer, ka vēlamo panāks ar streika palīdzību, kas skolās ieplānots vēl līdz trešdienai ieskaitot. Vita Ānstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.